Re, viss ēters ir te! Pretrunīgi vērtētās izmaiņas bērnu kopšanas pabalsta saņemšanas kārtībā visticamāk netiks pieņemtas solītajā laikā. Nacionālās apvienības deputāti nobremzējuši likuma tālāku virzību. Runa ir par 2 mēnešiem bērnu kopšanas atvaļinājuma, kas pēc Eiropas Savienības direktīvas būtu obligāti jānodod otram bērnu vecākam. Ja likuma grozījumi netiks pieņemti laikus, Latvijai būs jātaisnojas Eiropas komisijai. Plašāk stāst man kolēģi Zandozola Balode. Par to, ka pēc 2. augusta dzimušo bērnu vecākiem vismaz 2 mēneši no bērnu kopšanas atvaļinājuma obligātā kārtā būs jānodod otram no atvases vecākiem, topošo mazuļu vecāki tika brīdināti kopš rudens. Atdodot 2 mēnešus no gadu vai arī no 1,5 gadu ilga atvaļinājuma otram, vienam no vecākiem atvaļinājums saīsinātos. Tas arī viestu izmaiņas ģimenes ienākumos, ja vecāku algas atšķiras. Šo un arī citu iemeslu dēļ iecera daudz kritizēta vecāku. Fórumos. Pamats šādām izmaiņām likumā nāca no Eiropas direktīvas, un tā mērķis bija abus vecākus maksimāli iesaistīt maza bērna aprūpē uz pilnu slodzi, veicinot dzimumu vienlīdzību. Saimas vairākums pirmajā lasījumā grozījumus likumā pieņēma, taču līdz nākamajam lasījumam likuma grozījumi tā arī netika. Direktīva noteikti ir jāievieš, un es ceru, ka tā tiks ieviesta. Faktiski pagājušā saimas sēdē šo likumu no darba kārtības, ievērojot koalīcijas līgumu, Nacionāla apvienība arī lūdza izņemt ārā, tāpēc šī direktīva ir aizkavējusies. Apturēt likuma grozījumus ieteicis ministru prezidenta padomnieks demogrāfijas jautājumos. Viņš norāda, ka nepieņemami ir šo tā saukto 2 mēnešu tēva kvotu iespiest jau esošajā apmaksātajā bērnu kopšanas atvaļinājumā. Mēs nevaram atļauties vienkārši kā valsts, kā sabiedrība padarīt nelabvēlīgāku situāciju ģimenēm ar bērniem. Un daudzās ģimenēs tieši šī tēva kvotas iespiešana esošajā rāmī padarīja šo situāciju nelabvēlīgu. Parādnieka priekšlikums ir esošā bērna kopšanas atvaļinājuma pagarināšana par 1 mēnesi, 2. vecāka obligāto kvotu pieliekot klāt jau esošajam atvaļinājumam. Taču šādai pieejai ir ietekme uz valsts budžetu, kas nav mazāka par 10 miljoniem eiro. Pārējie koalīcijas partneri šo priekšlikumu komisijā neatbalstīja. Tā kā grozījuma pieņemšana apturēta, pastāv liela iespēja, ka līdz 2. augustam, kas ir atskaites punkts direktīvas izpildē, Saima nepaspēs izmainīt likumu. Labklājības ministrija, kas izstrādāja noteikumus direktīvas ieviešanai, norāda, ka šāda kavēšanās var draudēt ar pārkāpumu procedūras sākšanu no Eiropas komisijas puses. Šai gadījumā es teiktu, ka tas lielākais ir tas reputācijas risks. Protams, kaut kāds lēmums deputātiem būs jāpieņem, jo direktīva būtu jāpārņem. Tomēr Saimas sociālo un darba lietu komisijas vadītājs norāda, ka par šo jautājumu būs jāpanāk vienošanās koalīcijā un izsaka pieņēmumu, ka likuma grozījumus varētu pieņemt iespējams ar mēnešu novēlošanos. Zandozola Balode, Andris Sārma un Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.